Sharp one. Yeah. Anything off. We were at least 9 chair pushes, that's what's just moving us. The other two are almost, ne? Yeah. Briškam, ka aizvaidzīgi! Ja viņas var nejust.
Laikam nesteigā. Ceras, ka to aira noķēra. Bet tur viens aizgāja tā arī. Viņa palda, bet tur viņām upē aizgāja tālāk. Jā, bet tad... Viņa iet tā kaut kur tālāk dziļāk, tad bija jāsmeļ pakaļreāli ar dzreģā. O, viņš nāk vēl kā. Nu jā, bet tu domā, ka mēs viņu varam tur pārstam pāri? Mēs jau jums teicu, vai mēs stumjam, mēs stumsim? Viņš tu nāk, viņš tu līdā būs. Ātrāk jau būtu, ka jūs būtu atnākuši te! Ritīgu, jā, tas tā hīda ir tiešām ritīgu. Siltums saglabā. Jā, viņš tā mierīgi. Tu aizvēj tajā pusē. Kāpēc bija tajā? Padu, padu! Puļķis, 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 puļķis. Uz priekšu. Varam vēl tur apgāties. Mums ir vēl? Viņa aizgāja ritīgi vēl tur. Bildi, jā. Mošiņš varētu atļaut vēlreiz bez laimes papildēties. Awesome.
more time without the boat? Yeah, you try the boat. Ah, really? Pedal, okay, thank you. Really nice. Nomaita nāks te kajiet vai kas te? Man ir iesāk!
Ingen. Det är klart. Det är klart. Ja, visst ni var riktigt bra. Mikus, paldies par šito arī. Riktigt labs, riktigt labs. Izslēgs? Man izslēgs? Aneta, filmē viņš. Kur ir tā kā izslēgt augšējā? Man liekas, ka jā, kad daug ko ieslēgt.